kaimiņu. Nams uzcelts uz apustuļu un praviešu pamatu, kur stūrakmenis ir Mašjah Ješo. Viņā viss celtni kopā salaist, aug par svētu templi tam kungam. Un viņā arī jūs līdz tiekt uzcelt par Dieva mājokli garā. Visi kopā, visi kopā. Un vienas valsts pilsoņi, saprot, vienas valsts pilsoņi, vienas valsts pilsoķiem, vienādi likumi, viens mantojums, viens, viss ir viens, nekas neatšķirs, ja? Nu, šodien pietiks? Dai. Ja, es domāju, ka pietiks, es tāds tikai vēl tāds, ai, Vot. Viens jau guļ, cik stājas. To es mēģināšu, ja, pašās, es arī te solīju vēl tors stundā, kad es palaidīšu, nu, ierakstu no, ko es teicu jau no sākuma, te bija tā tīs liecība, es otrdien tiešraidē, no rietuma sienas vai tā saucamā raudu mūra dzirdēju Kohēņu svētību. Ar ko? Kohēņu Sukot svētkos un Pesach svētkos svēta tautu. Un ko es katru reizi šo arī izsaku šos Ārona svētības vārdus arī jums beidzot dievkalpojumu. Un tos es arī, nu, es tikai no sākuma vēl var mazliet pavēli es sapratu, ka es nevaru, es teikšu tādu piebildi, es nemāku ierakstīt, vai man nav tur īsti tādas programmas datorā, ja, to, vai viņi var ierakstīt, vai nevar, es nezinu, varbūt, ka tur nemaz neļauju, bet diktofonā ierakstīju, un tāpēc es datorā ieliku, un tu varēsiet paklausīties šo Ārona svētību. Viņi iet, viss tas ieraksts, es mazliet vēlāk tika ieslēdz, bet tieši šos Ārona svētības vārdus, tos garām nepalaidu. Jā, jā. Un tur viņš, bet šis priesteris, jā, kas, nu, kas tur šo svētības vārdus izsaka, viņš runā, cik es saprotu, tas ir Aškenaz izloksnē. Mēs runājam šeit, kad Ivrit Sefārd izloksnē. Bet arī šī viņa Aškenaz izloksne mazlietiņ tāda, es tur tādu īsti nezinu, jo Sidurā, kur ir šis Sidurs, tur es lasu transliterācijā, ir Aškenaz izloksnē Adeinoj. Nu, tur, kur mēs sakam Adonai. Adeinoj. Bet viņš izrunā tā kā Adoinoj. No sākuma es pat īsti tādu neizpratu, bet pēc tam vairākas reizes ieklausījos, un tad es to sapratu. Tas būs, to es vispirms izteikšies es šo svētību, un tad atkal tur kaut kāda problēma višķi datoru, viena minūte būs jāpagaida, viena minūte būs tajā ierakstā pirms šiem svētības vārdiem, kas ir kaut kāds cits lūkšanas, jo principā tur gāja kaut kur laikam vai nebija, pusdeviņos nesākās, ne, 8:45 sākās laikam, un Ārona svētība bija tieši 9:20. Un to es esmu ierakstījis. Un tā kā tur, es nemāku, tur nav atkal kaut kas ar programmatai datorai. Tā kā viena minūte būs pirms tā, un tad sāksies šī svētība. Un tad mēs to arī, tad varēsim pēc tam noklausīties, kas vēl vēlās arī to noklausīties, varēs to dzirdēt šajā, no šī ieraksta. Un vēl pirms tam
tādas atgādinājumi vēl. Mēs jau citu gadu esam skatījušies šis no tās šāda grāmatiņa, ja, kad ir arī šīs lūkšanas, ja, kuras ir izlaistas tajā nu, grāmatā izdevuši tas Leon Mazin draudz. Ja. Un Rosh Hashana, Yom Kippur un Sukkot, kādas rakstu vietas, ko lasa. Ja. No tā kā mums arī ir šodien šis Sukkot svētku, rīt ir Sukkot svētku, pēdējā diena Hošana Rabba lielā glābšana. Šodien vēl ir Sukkot svētku, kad vēl jāizpilda bauslis, ja? Tad es te, lai man vēl redz, tas ir sēdz to darīšu, ja? Šo bauslis ar četriem augiem, tad jāveicina uz visu pusi. Ja ielikt Sukkot svētkos, jūs YouTube varat paskatīties. Un šos te, protams, man nav etroks, man nav ties īstā mirte, man nav tas īstais vītos, man nav īstā palma. Tas viss ir aizvietojums, bet galvenais jau nav īsti pareizi izpildīt šo rituālu vai ko, bet tas prieks, ko tas arī dod, un kad zin, ko tas arī katrs. Vienu šāds dienu lau. Ko tas, nu jā, kopā viņš sauc lau. Ko tas kopā, ko tas arī nozīmē. Un kad es saprotu tos vārdus no atklāsums gārāmats, kur ir saktīts. Un liels pulks stāvēja goda krēslu priekšā, ja? Ar palmas ariem rokās. Un tad jau nāk cita saplācība. Un tagad šos Ārona svētības vārdus liec uz savu tautu, liec uz mums visiem, uz mūsu mīļajiem, kungs. Adonai, es tev to rūdzu. Elrehehā, Adonai, višmerehā, jēr Adonai, panaif elejhā, vihunehā. Isā Adonai, panaif elejhā, beisemlehā, šalom. Šalom, meir, visam Izraela. Un tā kung. Amen. Amen. Nu, tagad tikai, lai iet ieraksts. Kur? Lai iet ieraksts. Tikai, ja tā es saku, ka tas būs pēc... Tagad būs svētības vārdi, sāksies tieši tagad. Pēc šīs pauzes.
Amen.